Nu jau daudzus gadus Stoltenbergs nāk uz darbu šeit, NATO jaunajā ēkā, kas ir uzcelta par 1 miljardu eiro. Taču NATO pārvākšana no vecajām telpām uz šīm jaunajām nav vienīgais, ko Stoltenbergs šajos 10 gados ir paveicis, protams. NATO no organizācijas, kas piedzīvo smadziņu nāvi, kā 2019. Gadā teica Francijas prezidents Emmanuels Macrons, ir kļuvusi par galveno kontinenta drošības sargātāju. Un Stoltenbergs ir bijis viens no šī procesa virzītājiem. Kopš 2014. Gada, kad stājos ģenerāla sekretāra amatā, pasaule ir pamatīgi mainījusies. Mēs esam redzējuši Krievijas nelegālo Krimas aneksiju, ISIS pieaugumu, Krievijas pilna mēroga iebrukumu Ukrainā. Norvēģis Jens Stoltenbergs uzauga bijušajā Dienvidslāvijā, kur viņa tēvs bija Norvēģijas vēstnieks. Stoltenbergs apprecējās ar diplomāti, kas daudz strādājas ar Baltijas valstīm un Centrālu Eiropu, un bijusi arī Norvēģijas vēstniece Beļģijā. Un abiem kopā ir 2 pieauguši bērni. Pirms NATO vadīšanas Stoltenbergs bija Norvēģijas premjerministrs. Tolēk viss gan negāja glūdi. Stoltenbergs iekūlās nepatikšanās, jo priekšvēlēšana kampaņas klipa filmēšanai izlikās par taksometra vadītāju. Kļūstot par NATO ģenerālsekretāru, šādām evirģēlībām bija jāatmet ar roku. Stoltenbergs vienmēr pamanījies būt ieturēts un nepateikt vairāk nekā plānots. Viena lieta ar Stoltenbergu bija ļoti skaidra. Visi, pat ja nevienmēr viņam piekrīt, vienmēr ciena viņu. Un tas attiecas pat uz Donaldu Trumpu un Viktoru Orbānu. Stoltenbergs vairākas reizes ir bijis Rīgā, un visi viņu slavē par komunikāciju. Par spēju sarežģītas drošības lietas izstāstīt vienkārši. Pirms 10 gadiem ienākot NATO, viņš izrādījās pavisam citādāks nekā iepriekšējais NATO ģenerālsekretārs Dānis Rasmusens, jo spēja pajokot arī oficiāli. Stoltenbergs uzreiz ar atnākšanas brīdi, viņš parādīja, ka viņam ir cits stils, viņš smaidīja vairāk arī oficiālajās sanāksmēs. Arī tur viņš pat ir šeit un tad pajoko, kad uzskata par nepieciešamu. Tā kā viņš ir savādāk stila cilvēks. Stoltenberga lielākais izaicinājums, ir īpaši sākoties Krievijas pilna mēroga iebrukumam Ukrainā, bija kā šajā situācijā noturēt ASV Eiropas sarga lomā. Un kā pielaust valdības pildīt Velsas samitā 2014. Gadā apsolīto, proti veltīt aizsardzībai 2% no IKP. Mēs nekad nedrīkstam uzskatīt saikni starp Eiropu un Ziemeļameriku par pašsaprotamu. NATO nav akmenī iecirsts. Tas ir liberālās izvēles un politiskās gribas rezultāts. Mēs dzirdam abās Atlantijas okeāna pusēs aicinājumu Amerikai un Eiropai šķirties. Koncentrēšanās uz tuvredzīgām nacionālajām interesēm, nevis uz ilgtermiņa sadarbību, mums nenāks par labu. Izolacionisms nevienu nepasargās. Isolationism will not keep anyone safe. Stoltenbergs ir reālists un diplomāts, un šo īpašību kombinācija bija viens no iemesliem, kādēļ viņa termiņš NATO ģenerālsekretāra amatā tika pagarināts 4 reizes. Viss ir tavs, boss. Viņa vadībā NATO piedzīvojis vislielāko kolektīvās aizsardzības spēku pieaugumu kopš augstā kara. NATO paplašinājies ar Melnkalni, Ziemeļmaķedoniju, Somiju un Zviedriju. Un ievērojami palielinājis arī atbalstu Ukrainai, tai skaitā ceļā uz aliansi. Es neticu, ka mēs varam mainīt Putina domas, bet es ticu, ka mēs varam mainīt viņa aprēķinus, dodot Ukrainai vairāk ieroču. Mēs varam likt Putinam saprast, ka viņš nevar ar varu iegūt to, ko vēlas. What he wants by force. Turpmāk Stoltenbergs vadīs Mīnhenes drošības konferenci, kas tiek saukta par Davosu ar ieročiem. Bet viņa vietā NATO ģenerālsekretāra amatā nāks Marks Rutte, nu jau bijušais Nīderlandes premjers. Un abi ir līdzīgi ne tikai tāpēc, ka ir gāri un slaidi, bet arī ar savu spēju atrast vienu valodu ar ļoti dažādiem valstu līderiem. Jo NATO tādi ir 32. Ilze Nagle, Latvijas televīzija, no Briseles, Beļģijā.